Sveiciens futbola draugiem, Latvijas futbola virslīgas līdzjūtējiem. Trīs kārtas ir pagājušas, bija ko redzēt, bija ko apspriest, bija ko pārdzīvot. Un tagad mēs atkal varēsim apspriest un secināt. Izdarīt kādus secinājumus par to, kas jau ir redzēts pirmajās septiņās kārtās, bet skaidrs akcents uz aktuālo. Es ar Karis Birjuks un mans kolēģis Edmunds Tavickis atkal kopā ar jums futbola bumbās. Jā, sveicināti, dargie futbola līdzjūtēji, sveiks Arkādi. 7 no 9 kārtām pirmie aplī, bet arī būs grūti pavilkt svītru pēc pirmā apļa, jo kalendārs ir tik blīvs, un kur pirmais aplis beidzas, tur otrais sākas. Un Valmierai sanāk interesanti, ka pirmo aplī noslēgs ar spēli pret Rīgu, un otro aplī sāks ar spēli pret RFS. Un varbūt tajā brīdī būs vairāk skaidrs, ko mūsu čempioni var vai nevar, kaut gan jau pirmās prognozes Nu, nav tik, ja runājam par čempionu titulu aizstāvēšanu, tik optimistiski. Jā, kalendārs tik blīvs, ka atkal mēs pazūdam, kur ir diena, pirmdiena, trešdiena, piektdiena, sestdiena, katru dienu virsīgi ir, proti katru dienu vai nu vienā nedēļā vai nu nākamajā, vienalga virsīgi būs darba dienas un brīvdienas. Dažreiz futbola ir daudz, dažreiz futbola ir mazāk konkrēti vīkendā, bet labi, ne jau mēs to tagad atkal izstāstīsim un izstāvjāsim, jo tas jau sāk kļūt par pierastu pasākumu. Blīvs sākums, tāpēc ir jāmēģina koncentrēties tādiem spožākiem stāstiem. Tu minēji par Valmieru, es gribētu arī ar Valmieru sākt, jo tas ir tas stāsts, ko mēs piedzīvojam, ko mēs daudz apspriežam, ko arī cilvēki daudz apspriež, jo ja mēs paskatāmies, cik daudz skatās Jurģa Kalna pēcspēles presa konferences, ir īpaši to, kas bija pēcspēles pret Supernovu, turpat nebija reklāma vajadzīga. Tiklīdz tā presa konference parādījās virsīgas YouTube kontā, tā cilvēki sāka skatīties, apspriest, un mēs arī, protams, pievienosimies, jo mums svarīgi, kas ir jāsaprot, kas ir Valmiera, kādas tās ambīcijas ir, un kādu futbolu Valmiera var potenciāli arī ar to, kas jau ir atgadījies ar šo komandu, ar šo spēlētāju grupu, kā bieži vien ārzemju treneris saka, mums ir spēlētāja grupa. Tagad šī grupa ir palikusi īsāka, uz ko tā ir spējīga. Tāds ir jautājums. Nu, ar viens pašlaik virsīgā, ko es izvirzu. Jā, vispār tu man pameti ļoti labu ideju, ko varētu uztaisīt. Man patīk vienmēr skaitļus, ekseļus, kaut ko sarēķināt. Varētu izrēķināt katra trenera vidējo skatījumu skaitu virslīgas YouTube kanālā, kuras presas konferences tiek skatītas visvairāk. Ja, piemēram, ir Valmiera meta, tad šīs presas konferences skaitlis aiziet gan Jurģim Kalnam, gan Andrim Rihertam, un tad es esmu sarēķināt vidējo. Mums šķiet, ka Valmieras galveniem treneriem konkurences nebūtu. Pagājušā gadā viņu skatījās, jo viss, ko viņš teica, tas viss piepildījās. Šogad viņu skatās, jo daudz kas nesenāk, un tad arī tad daudz, nu ir, būsim godīgi, konkurenti ļauni berzē rokas priecājas kaut kur par Valmieras neveiksmēm, par to, ka Jurģa bravūrība tiek pieklusināta un viņš tiek nolikts pie zemes. Taču es gribu to Valmieras stāstu tomēr to bēdīgo līniju par savainojumiem, jo arī runājot par Jurģa pareģojumiem, viņš sacīja, ka Džibrils Gejs šogad sasitīs vēl vairāk nekā, kuru viņš minēja, vai Krolli, vai kuru viņš minēja, vai es tik precīzi neatceros. Un, diemžēl, šī prognoze nepiepildīsies. Vissliktākais, kas futbolā ir traumas. Nu, pēc totalizatoru, laikam, vissliktākais ir traumas. Un es tiešām ticu, ja šīs traumas nebūtu, un ja Džibs spēlētu visu sezonu, Džibs visdrīzāk varētu kļūt par rezultīvāku spēlētāju, jo, nu, Rīga RFS tur lielāka, varbūt, iekšējā konkurence, lielāka rotācija. Un tas Valmieras stils Džibrilam Gejam ļoti parocīgs, un viņš jau pirmajās kārtās pierādīja, ka varbūt vārdus. Un tagad vēl Renārs Varslavāns, arī tas vēl. Un ja pagājušajā gadā mēs par vienu no faktoriem, ne par galveno, bet vienu no faktoriem minējām, ka Valmierai masu savainojumu, Valmierieši ļoti veiksmīgi no tā izvairās un ar mazu spēlētāju skaitu ar to kodolu dabūja titulu, nu tad šogad tas viss ir sabrucis jau pašā sākumā. Jā, tēs, kamēr tu runāji, to, ko arī translācijas sanāk izrunāt, atvēru kā paraugu Liverpools 2020-2021. Gada sezonu, jo tas ir tāds diezgan precīzs salīdzinājums. Liverpool tikko kļuvusi par Anglijas čempioni ar milzīgu pārsvaru, ar brīnišķīgu futbolu, plus mīnus, ja mēs pielīdzinām to pašu futbolu, kādu spēlē Valmiera pagājušajā sezonā. Un tad sākās 2020-2021. Gada sezona, Virdžils van Dēks dabūt traumu vienā no pirmajām spēlēm, izjūka aizsardzības centrs, pēc tam jūka arī viduslīnija, neperformē arī uzbrūkošā līnija, tur arī traumas un rotācijas parādās jaunas sejas.
Tas viss futbols bremzē, Liverpool knapi ielido četrniekā pēdējā kārtā. Tur sanāk izraut šo vietu UEFA Čempionu līgā. Un principā tas ar Valmieru stāsts arī bez traumām gandrīz pagājušā sezonā. Tagad viss sāk brukt, plus arī aizgājuši daudz līderi. To mēs pieminam, to mēs arī teicām pirms sezonas, bet mēs gaidījām, ka būs kāds, kurš uzreiz ieliks tajā sistēmā, kas nav tā, ka būtiski pamainījās, un mēs gaidījām, ka kāds no tiem jaunajiem uzreiz sāks spēlēt kaut vai cik tajā pašā līmenī, kādā pagājušajā sezonā spēlēja Kota Krolas un pārējā kompānija ar Camilo Meno arī, protams, priekšgalā vai arī aizsardzībā. Un pagaidām, laikam, ne par vienu mēs nevaram pateikt, ka viņš ir ielicis tajā sistēmā un sācis uzreiz būt tur atbilstoši, un ka mēs nepamanām kaut kādu spēlētāju aiziešu. Bet arī tomēr, ja divi spēlētāji no pamatsastāva, es nezinu, kāda būtu šī Klemāns, ja bija uzvārds, kāda būtu viņa loma, kurš arī guva ļoti nopietnu savainojumu, bet Varslavāns un Džibrils Gejs divi pamatsastāva spēlētāji. Un ja tev ir tas stiprs kodols, tur 6-7 līderi, kuri ir bijuši pagājušajā gadā, nu, Varslavāns ir spēcīgs jaunpienācējs bijis, un tad tie 3-4 tie jaunie, kuras, tu saki, ka uzreiz ieraudzīt kaut ko, viņi pavalkas, viņiem varbūt ir tikai jānoslēdz precīzi piespēli, jāizdara. Kā bija spēlē par tautu, starp citu, pašās beigās, kad i Volkovs izcēlās un Ribeiro izcēlās, ka tā spēle gāja ļoti labi, un tad tu pat nepamani, ka tie divi spēlētāji varbūt nav nereiz bijuši pamatsastāvā, nav tajā līmenī vēl, bet viņi organiski iekļaujas, jo kopējais komandas līmenis ir tajā attiecīgajā stāvoklī. Par to ir stāsts. Un vēl ko gribēju, tu teici par Liverpool piemēru, es varu iedot Londonas Arsenal piemēru. Bija kaut kad jau varbūt pirms mēneša vai pirms pusotra mēneša arī redzēju informāciju, ka Arsenal, kuru tu reizi ar vienu un to pašu pamatsastāvu spēlē sezonā ar ļoti nemainīgu 11-nieku, un ka tas ir pirmo reizi kopš kuriem tur 90. Gadiem, kopš laikiem, kad Arsenal vēl senajos laikos ņēma Premierlīgu, un arī šīta sakritība. Pat Anglijas Premierlīgā tā notiek, tev ir stabils kodols, tu sasniedz rezultātu. Un virslīgā šī statistika arī pagājušajā gadā Valmierī bija stabilais kodols, vēl saglabās no tamaz laikiem atnāca rezultāts. Šogad krasi pamainīja sastāvu un vēl klāt traumas, un tas viss jūk un brūk. Jo jūk un brūk, mēs runājam par pirmās vietas kontekstu, nevis kopumā par sezonu, tur vēl visu var sakārtot un ļoti apmierinoši šo gadu aizvadīt Jurģa Kalna vadībā. Bet, protams, ir tas otrais fonds, par ko Jurģis Kalns skaļi nerunā, bet apzīmēja tās sarežģītības, kas ir čempionam, nav pirmais čempions, kuram ir līdzīga veida sarežģītības, kā šobrīd notiek Valmierā, un tas arī, tu kopēji fonu, tu skaties spēli pret metu, un tu nevari saprast, vai Valmiera tagad dominēs vai nedominēs, vai Valmiera rādīs ko tādu, vai Valmiera vispār ir spēles favorīts. Tās identitātes meklēšanas process un stāsts šobrīd ir saistošas. Pieļauju, ka Jurģis Kalns arī to mēģina saprast, to varbūt viņš uzreiz arī neatkota, un tas stāsts par to, ka treniņos tagad ir jātaisa garāks pauzes un jāmazina temps treniņos arī daudz ko izsaka, kas arī droši vien pasaka mums, ka no Valmieras tuvākajās spēlēs mēs vēl droši vien nesagaidīsim. Jā, jāspar solīti pa solītim. Es vienā no masaviem materiāliem biju uzrakstījis. Tas tāpēc ir tieši pēc zaudējuma Salaspilī, ka Valmierai ir jāizmirst šobrīd, vismaz šajā fāzē skaistais futbols, sava favorīta loma, tas, par ko tu saki. Viss tas jāatliek malā un jābūt pieticīgiem. Tā atkal tēlēni runājot vai alegorijās, uz ceļiem jānostājas, jābūt pateicīgiem, ko futbola liktenis ir devis pagājušā gadā, un tagad jāsāk aiz zeme un jācīnās par katru uzvaru vai par katru punktu pilnīgi, nu tā ir, kā tas būtu Čempionu līgas fināls. Un jāspēlē varbūt kaut kur pacietīgi, varbūt kaut kur no aizsardzības, viltīgi, nevis tagad skriesim kā vējš, kā pagājušā gadā skrēja Camilo Mena, bet mazliet piezemētāk. Un pret metu es kaut ko ļoti līdzīgu redzēju. Es nevaru tagad pateikt, ka Allaš tādi spēlējot izdosies ar 1-0 uzvarēt. Tur arī bija kaut kur veiksmes faktors klāt Valmierē. Un meta ļoti labi uz Valmieras fonu izskatījās, sevišķi pirmajās 45. Minūtēs. Nu, taču tas ir tas ceļš, ko Valmiera šobrīd var iet ar tādu super, super uzbrūkošu, atraktīvo futbolu, kā pagājušā gadā. Pagājušā gadā arī īstenībā bija tas bieži vien pretuzbrukumu futbols, bet katrā ziņā tie uzbrukumi bija vēl. Tagad šādus vētrenus uzbrukumus es baidos, ka Valmiera nav spējīga taisīt. Jurijs Kalns gan tic, ka mačos pret top komandām, kur pret tām komandām, kuras šobrīd arī ir pirmajā, otrajā vietā, teiksim tā,
Neapžēlosim, un tur atkal netaisīsim četrniekus, piecniekus. Bet jā, tur pretuzbrukumi var līdzēt. Valmiera var būt pacietīga. Nu, te pat jāskatās, cik izturīga ir tā aizsardzība. Jo mačā pret metu, jā, pirmajā puslaikā, īpaši pirmā puslaika, otrajā daļā, tur brīžiem tā aizsardzība sāka plīst. Otrais puslaiks, īpaši pēc gūtajiem vārtiem, ko izveidoja meta pie rezultāta 0-1. Es teikšu, ka neko. Tur laikam pats sitiens īsti nebija. Tieši pēc 63. vai 64. minūtes, kad Daniels Balods guva vārtus, Valmiera prāta to nosargāt, Valmiera prāta izcīnīt. Nu, faktiski meta Valmiera ir tā spēle, kurai visvairāk ir vērts pievērsties un vērts aprunāt no aizvītās 7. kārtas, aktuālās kārtas. Tā bija gan vienlaicīga reakcija uz zaudējumu pret Supernovu, gan arī vienlaicīgi mēs sapratām, kā meta var spēlēt šādus mačus, kā meta var meklēt iespējas ievainot to pretinieku paņemt. Jo saprotu, ka diezgan liela vilšanās ir metiešiem, ka šoreiz neizdevās Valmierai atņemt punktus vai pat uzvarēt. Gan spēlētājiem to varēja redzēt pēc spēles, tās emocijas, tās sajūtas uz vietas, sajūtu, ka tur ir vilšanās, jo tribīnes bija pilnas, audzēkņi bija daudz, bija ļoti skaļi. Apmeklētības rekords varbūt pat ne tikai šīs sezonas, tur pat nebija laika precizēt īsti, jo tikko tā spēle bez maz vai noslēgusies un galu galā iznākums uz tabu. Jā, Meta ir ņēmusi punktus pret Valmieru iepriekšējās sezonās, taču un šoreiz zaudēja, taču tādā dominantas ziņā arī tas, ko Andris Rihards teica, ka Meta veidoja Valmiera jauca, lielā mērā var piekrist, vēlreiz atsaukšos uz pirmo puslaiku. Meta bija labāka komanda laukumā un nav, vēl jāpierot pie tādām ainām, ir ļoti grūti varbūt arī Valmieras līdzstrādājiem to akceptēt. Manuprāt, Valmierai noteikti aizsardzība ir pēdējā lieta, kas par ko būtu jāuztraucas, kas būtu jāuzlabo. Izņemot Olsasa spēli ar kājām, kopumā tie aizsargi man šķiet spēlē diezgan stabili, saskaņoti, visi labi. Un manuprāt, tieši vidējā līnija un uzbrukums un saikne starp šīm divām līnijām, Maksims Toņišovs kā centra pussargs, es neesmu par to drošs. Vismaz atkal, ja runājam par ļoti augstu latiņu un tiem tām ekspektācijām, tāpat uzbrucēji nesit iekšā, nepiedāvā sevi pārāk labi. Jo, kamēr bija Džibrils Geiss, viņš visās spēlēs bija ārkārtīgi pamanāms, viņš vienmēr atrada piespēles, sāsināja situācijas. Nu, bez viņa tas viss izskatās tieši spēle ar bumbu krietni, krietni vājāk. Nu, arī nav tāda augumā raža noslēdzēja līdz primitīvajam futbolam aiziet. Tad atkal jāceras standarta situācijām, nevis pozicionālajā futbolā. Tur meklēt kaut vai tos pašus centrējumus. Otrais stāvs, manuprāt, uzbrukumā Valmierai šobrīd bez Džiba, arī bez Raimonda vairs neperformē, bet kas zin, varbūt ir iespēja apgāzt Valmieriešiem tagad šos visus tekstus priekšā. Spēle pret Jelgavu arī maču, ko nezinu, ko gaidīt. Tu nevari saprast, vai Valmiera būs daudz ar bumbu, vai Jelgavnieks spiedīs savu presingu. Un kā Ervins Pērkons sagatavosies šim mačam, kādu sastāvu izliks, tas arī būs, es teikšu, intriga numur viens, 8. kārtā, jo ko vēl izcelt no tādām top-top, tur nav. Gaidām 9. kārtu un visas nākamās, un tur būs tieši pagājušās sezonas piecinieks savstarpējās spēles. Valmierai uzreiz jāpretstata. Paņem uzreiz abas Rīgas komandas, Rīga un RFS, jo sinhroni abas komandas izcīnīja dominējošas uzvaras. Jā, tur dažāds konteksts. BFC Daugavpils pret RFS. Tur zināms stāsts, trīs īrētie spēlētāji, Daugavpils paliek bez uzbrucējiem. Daugavpils nosēd nu malā arī Nasir Līželdovski, principā asākos spēlētājus. Ismaila Diomande un vēl arī Lizu no Prūbūtnes laikā arī Afanasjevs mačā nepiedalās, līdz ar to priekšā Daugavpilī nekas nav un RFS dominē, RFS uzvara ar 5-0, Rīgai FC pret Supernovu, Supernova arī zaudējusi savainojumu dēļ Višņaku un Laizānu, arī radošus spēlētājus un beigās fantastiska statistika, 43-3 sitienos un Rīgā uzvar. Izskatās, ka šīm galvaspilsētas komandām mači pret otro ešelonu nu, nevar teikt, ka nesagatā grūtības, jo Rīga tāpat po 2 punktus zaudēja pret Daugavpili izbraukumā, bet tomēr tās komandas var izcīnīt dominējošas uzvaras un iet tālāk un domāt jau par nākamo spēli otrajā puslaikā atšķirībā no, piemēram, šā brīža Valmieras vai Liepājas vai arī Audzes.
Es mazliet gribu vēl pagriezt citā vektorā, citā virzienā šo diskusiju par Rīgu un RFS kopumā. Kopumā šīs divas komandas, ne tikai pret apakšgalu, bet septiņu kārtu summā, izskatās vislabāk, vispārliecinošāk. Jā, 19% no mačiem ir nospēlēts, tātad apmēram piektdaļa, tas nav daudz tomēr. Jau tagad mēs varam prognozēt, ka šīs divas komandas visdrīzāk cīnīsies par titulu. Liekam to tādās iekaviņās, jo nu, vēl tiešām pāragri un varam pēc tam apdedzināties, un tā būtu arī necieņa pret, nezinu, Liepāju, kas maz punktus zaudējusi pret to pašu esošo čempioni Valmieru un pret Audu, kura ir pirmajā vietā pēc piespēlēm izdarītajām un precīzijām, bet tomēr visus punktus, plusus, mīnusus saliekot kopā Rīga un RFS ir divas valdošās komandas virslīgā. Instats kopējas komandas vidēji mačā 213-212 tām abām, un tālāk seko Valmiera. Jurģis izteica, ka nav viss tik slikti, mēs visur esam trešie. Jā, Valmiera ir trešie pēc Instat indeksa, bet jau krietni zemāks tas rādītājs 195. Valmiera aiz muguras tur pārējie sekotāji, un šīs Rīgas divas komandas patiešām izceļas. Izveidotās iespējas 9 vidēji mačā, Valmierai 7, bet Rīga un RFS iet līdzās. Tāpat atslēgas piespēles un daudz citi rādītāji. Un varam, jā, pretnostatīt Rīgu un RFS, noteikti varam atrast atšķirības starp abām komandām, un noteikti varam visdrīzāk iedot Rīgai joprojām tādu nelielu priekšrocību, ņemot vērā visu. Bet pēc Instat, pēc visiem galvenajiem statistikas rādītājiem, nu, divas komandas kā ūdens pilas, un izvirzām šo intrigu, ka šīs komandas cīnīsies par titulu, un jāpasako tieši šim duelim gan klātienē, gan neklātienē. Jā, mēs saprotam, kā spēlē RFS, mēs saprotam, kā spēlē Rīga, mēs saprotam, ko šīs komandas cenšas uzbūvēt laukumā. Rīga kļuvusi par fleksiblāku komandu, kaut to, ja mēs salīdzinām ar trim čempionu gadiem, kur viena un tā pati schēma bija visus trīs gadus. Tagad Rīga var mierīgi mainīt, pārcelties no 3-5-2 uz 4-1-4-1 maču gaitā, un to dara īstenībā regulāri. Pirmajās septiņās kārtās un RFS savukārt atkal ir atradusi spēlētāju, kurš ātri iekļāvies komandas modelī sistēmā protams Marhijas un spēlētājs, kurš tagad izskatās beidzot pateicoties arī tam, ka bija mači par Daugavpilī, ir dabūjis savu, guvis vārtus, atdevis rezultīvu piespēli Jānis Ikaunieks. Proti atkal ir RFS gan dziļums, gan sistēma, gan saprotams, kurš uz ko spējīgs un Rīga savukārt rotē daudz, bet rotē pagaidām diezgan veselīgi. Nav tā, ka Torstens Fings maina 10 spēlētājs, joprojām ikoniskais sastāsts 11 spēlētājs, jā, nevis 10. Un arī pirms tam bija šādi varianti, kā uznostīt mazo komandu Riga. Nomaina visus, lai visi ir laimīgi, lai visi spēlē. Tagad maina malus, atsveicina aizsardzības centru, atsveicina uzbrukumu. Meklē variants, dod iespējas un spēlētāji pasaka paldies un gūts vārtus, izmanto savas iespējas, savas izdevības. Un te skaidrs, ka ir daži acīm redzami līderi, kuri būs sastāvā top spēlēs, bet piemēram uzbrukumā šobrīd Riga veidojas ļoti laba konkurence un arī aizsardzības malās, par kurām varbūt mēs pirms sezonas bijām diezgan droši, kad tur spēlēs Raivis Andris Turkovskis un mūs ir un Janga pozīcija var mainīties priekšā zemāk, tur kā Moko var ir tā tālāk. Jā, es pievienojos tevi sacītājiem par šo te veselīgo rotāciju, par konkurenci, kas ir Rīgas sastāvā. Un Tomislavs Stipičs, es ļoti augstu vērtēju viņa menedžmentu. Daudz par viņu runā, ka kaut kādos treniņos, nu nav tā, ka viņš visu vadītu, visur līstu iekšā, bet viņš ārkārtīgi daudz strādā uz psiholoģiju. Negribas teikt melno darbu, bet ļoti daudz treniņu darba veic citi treneri. Tas stāvs, tā komanda, kas viņam ir ļoti plašs. Bet Stipičs māk salikt tos punktus uz zi. Un šobrīd viss iet kā pa diedziņu. Rīga ir pārliecinoša, bet ar Rīgu ir viena problēma. Tiklīdz būs kaut kāda bedrīte, un tā bedrīte varbūt nebūt ļoti gara, nezinu, kuru mēs minēsim piemēru, vai Liepāja, kas iekarta krīzē pagājušajā gadā kaut kādā brīdī, vai pietiks ar divām, trim spēlēm pēc kārtas neveiksmīgām, un tur var izcelties ugunsgrēks, un tas ir Rīga risks. Ka viņi jebkurā sezonas brīdī var strauji pajukt, jo tur uzreiz sākas viss pa gaisu, tiklīdz kaut kas neiziet. Šajā ziņā RFS ir stabilāka. Taču ko pagaidām vispār nekādu pārmetumu Rīga, neizšķirts Daugavpilī, kurš Daugavpilī nepaklups, izņemot RFS, visi paklups un jau klub. Tas ir sarežģīts pretinieks, un Rīga tā sumāri man ļoti patīk, kā spēlē. RFS līdz šim joprojām, neskatoties uz 5-0 Daugavpilī, joprojām otrs zemākais vārtu gūšanas iespēju realizācijas procents aiz Supernova.
RFS joprojām, varam sacīt, septiņu spēļu tādā garākā kontekstā nav izmantojusi savas iespējas. Taču, jā, potenciāls ir, un komanda ar to vienu sastāvu, varbūt, teica, dziļš sastāvs. Man šķiet, ka RFS tomēr netik ļoti dziļš kā Rīga, un viņi paļaujas uz saviem līderiem. Bet kas zina, vai tas ir plus vai mīnus, jo RFS ilgstoši strādā uz stabilitāti, un ja tie spēlētāji netraumēsies un ieskriesies un sāks gūt vārtus, Rīga būs milzīgs izaicinājums sezonā pārspēt RFS un apdzīt tabulā. Bet laikam var teikt, ka RFS soliņš ir garāks nekā mēs varējām to zīmēt sezonas sākumā, jo Japāns Negasava, arī Dmitrijs Zeliņkovs, kurš 2000. Gadā dzīves, bet viņš guva savus pirmos vārtus pieaugušo futbolā mačā pret BFC Daugavpils. Šādu faktu es pārbaudīju, nu, nedaudz neticās, bet mums skaidrs arī, cik daudz bija iespēja spēlēt, cik daudz bija arī maču tieši pieaugušo līmenī. Un tagad izskatās, ka ja ļoti, ja tur būs arī kaut kādi iztraukumi, tad būs spēlētāji, kuri varbūt nelīdzvērtīgi, bet varēs to vietu paņemt un kaut ko arī izveidot uzbrukuma līnijā tieši par aizsardzību. Nu, tas skaidrs jau ne pirmā sezona, kur nav jābažās tieši par to spēlētāju skaitu, droši vien jābažās par to formu, spēļu ritmu, jo Elvim Stuglim bija jāspēlē nākotnes līgā, tātad lielāko daļu no mača, bet te izgāja viņš arī ar kapteņu apsēju mačā pret Daugavpili. Skaidrs atkal pretstības līmenis arī par pretstības līmeni pret Rīgai visiem mēs varam runāt. Tu minēji par tām krīzes brīžiem, nu es tomēr saušu mačus pret Tukumu un Daugavpili abus Rīga izpildījuma, nu tādus nepārāk stabils, jo pret Tukumu divi vārti tikai no standartiem, tur arī noraidījums bija, nu nav tā, ka tā bija pārliecinoša pēc visiem parametriem Rīga uzvara, bet nu skaidrs arī Tukums izņemot pretsvarokumas spēles sākumā neko tur diži neizvietoja, bet nu tomēr arī mačs pret Daugavpili tur neizšķirts atbilstoši spēles gaitai, nebija tā, ka Rīgai neveicās, kāds bija piemēram pirmās kārtas mačā pret Jelgavu, kur bija daudz iespēju, kur bija liels XG, un pret Daugavpili bija tur citādāks stāsts, bet mačs pret Supernovu pārliecinoši statistika un tagad priekšā meta arī spēle, kur var nostiprināt gan to savu rotāciju, pārliecību un dabūt vēl pozitīvas emocijas pirms lielajiem mačiem, kas būs pēc tam. Es atkal mazliet gribu tev paoponēt par rotācijas aspektu. Tu pieminēji Nagasavu un Zelenkovu. Tas ir tādās komandā, tādās spēlēs, kur ir nu, puslīdz droši, ka būs uzvara. Un tā, ņemam top 5 komandu savstarpējās spēles. Mēs zinām, ka RFS sastāvā, lai cik varbūt vāji nospēlētu iepriekšējo spēli, bet piemēram Peters Maršs, Emersons, Roberts Saveļnieks, kad būs vesels, viņam, ja kāda spēle neizdosies nākamajā spēlē Rīgas derbijā lielajā vai pret Liepāju, vienalga viņi būs pamatsastāvā, viņi ir tie līderi, kuri ir akmenī iecersti. Rīgas sastāvā ir pavisam citādi, tur patiešām ir konkurence, reāla konkurence, un Stipičam nav problēma noņemt Sojsolo kaut kādā atbildīgā brīdī, kad Rīga būs top spēle, viņam nav problēma noņemt Jurkovski. Tur ir centra aizsargi, tagad dzirdēju, ka Gustavo Dulanto jau atgriežas treniņos, un jau tā ir pietiekami daudz spēlētāju, un Goms, Musā, Černa, Mordijs, starp centra aizsargiem ir lieliska konkurence, tas pats par uzbrucējiem. Man šķiet, ka mēs joprojām nevaram nosaukt vienu galveno uzbrucēju, nu, lai Ramiris šķiet mazāk spēlē, bet Dabro un Marko Regža, tāpat Niangs bija diskvalificēts, atgriež, tur tās izvēles ir daudz plašākas, vienīgā pozīcija, kur nav konkurences, ir centra pussargi. Jojič un Babec, taču par šiem diviem vīriem nu arī nav jāšaubās, ka viņam nebūs kritumu, ka viņi visu sezonu aizvadīs ļoti augstā līmenī, vismaz es personīgi par to esmu diezgan drošs. Vārtsargu līniju pagaidām mēs neesam redzējuši citu vārtsargu Rīga komandā, izņemot arī konkurence. Konkurence arī tur ir, jā. Jā, bet mēs redzam, jā, mēs gaidām arī Rihardu Matrevicu, Roberts Savaļnieks, par kuru minēju, cik saprotu, atgriežas jau tūlīt, jā, viņš treniņos piedalās, tāpēc nav jāraizējis, tur fantasy spēlētāji var domāt kādu transferu statistiku. Es gribu par Savaļnieku iestarpināt, kamēr tu komentēji metas aizraujušo spēli pret Valmieru, es atrados tribīnēs, un tur nebija vietu, un Roberts Savaļnieks sēdēja uz trepītēm, uz pašā apakšējā slāņa pirmajā rindā, un ļoti zemu viņš atradās, arī nav tas augumā ražinākais spēlētājs, principā viņš zemes līmenī vēroja futbolu Hans vidusskolas laukumā. Var novērtēt kā darbību, saprast kaut ko varbūt tieši driblākā, lai gan, nu, Valmierai šobrīd nav tādu labu dribleru, izņemot Fražu Kermanī, droši vien, kurš tur var viens uz viens pamēģināt vismaz. Nu jā, Dusan Līvas arī teorētiski mēs, Jops, bet labi. Pie Rīgas komandām nu, jāgaida
klašs, jāgaida liels duels, jāgaida spēles, kur Rīgas komandas atkal tiks pārbaudītas. Ja? Kā nu kā, tās, ko arī var izšķirt tieši māja nogriezienā, jo tur būs daudz top spēļu, tur būs krāšņas Rīgas derbijas māja beigās, atkal tur gatavojas kaut kas grandiozs par un ap. To skaidrs atspoguļosim plašāk, kad tuvosies. Bet tagad varam pārmesties, pārmetamies uz Liepāju, jo arī šī komanda aizvadītajā 7. kārtā izcīnīja pārliecinošu uzvaru pēc spēles, pēc rezultāta. Lai gan tie goli skaidrs ielidoja brīžiem ļoti laimīgi, kaut kur palīdzēja arī vējš. Jau tukumā bija, es varu droši teikt, spēcīgākais vējš šajā kārtā, esot 3 no 5 spēlēm. Un ar pirmajā puslaikā liepājnieki šo priekšrocību brīnišķīgi izmantoja. Bet arī tas stāsts par identitāti, kā Liepāja spēlē. Vai Liepāja tiešām ir sākuši spēlēt kā tāda vidusmēra komanda, kas balstās uz to, ka okay, ir spēcīgs pretinieks, mēs atdosim jums bumbu, meklēsim tālās piespēles, meklēsim pretuzbrukumus un cerēsim, ka tas palīdzēs krāt punktus. Jā, Liepājai jāmeklē identitāte. Var jau būt, ka tā identitāte ir pretuzbrukumu futbols, bumbas gan apzināta, gan neapzināta atdošana pretiniekam. Pateikšu tikai vienu atkal statistikas faktu no Instat. Pēc precīzajām izdarītajām piespēlēm vidēji mačā, nu, pārliecinoši pēdējā vietā ir Supernova, un tad ir 4 apakšējās komandas, ir Daugavpils, Tukums, Jelgava un Liepāja. Tur tā atšķirība ir neliela starp tām komandām, nav vērts šķetināt sīkāk, bet fakts kā tāds, ka, piemēram, tā pati meta vidēji spēlē ir izdarījusi 393, gan arī 400 precīzas piespēles spēlē, un Liepājai ir 313. Nu, par kārtu atpaliek, ka šīs divas komandas tieši nepārbaudīja spēkus savā starpā, bet man ir sajūta, ka meta pret Liepāju ir sevišķi savās mājās izskatītos vēl pārliecinošāk nekā pret Valmieru un dominētu bumbas kontrolas ziņā, piespēļu ziņā noteikti. Jautājums, kāds rezultāts? Varbūt Liepāja tiešām šo identitāti atradīs pretuzbrukumiem, kādiem fantastiskiem tālsitieniem, ko mēs esam redzējuši ne tikai Tukumā, bet arī jau iepriekšējā spēlē, arī pret Audu. Es diezgan tomēr skeptisks un ļoti piesardzīgs par Liepāju ilgtermiņā. Ar šādu futbolu prāt daudz punktu šajā konkurencē, virslīgas konkurencē, nenāksies viegli. Tomas Pertijā, agrāk viņš iedvesmojās no Luisa Enrikes Barcelonas, kad veidoja savus kontoru, prinšķīgu, ugunīgu uzbrukumu. Tagad ir Stefano Pioli Milāna, kas iedvesmas avots, ko Tomas Pertijā arī neslēpja. Milāna tika UEFA Čempionu līgas pusfinālā. Nu, faktiski arī atdodot bumbu Napoli un pēc tam ķerot viņus uz pretuzbrukumiem, izdarot to sekmīgi 6 reizes. Pēc visiem rādītājiem Milāna zaudēja šajos 3 mačos, ieskaitot vienu arī čempionātā, bet rezultātu stabilu 6 vārti, vieni ielaistie. Uz šādi teorētiski var izcīnīt čempionu titulu, ja būs visi elementi darbībā, ja būs perfekti atstrādāti pretuzbrukumi, perfekti atstrādāti arī standarti. Aizsardzībā performēs izcili, tur būs līgas labākie aizsargi, malie aizsargi, skries, strādās. Pagaidām gan tādas sajūtas nav par Tukumu, pateicoties arī vējam. Varbūt pat brīžiem bija tāda sajūta, ka lūk, šī 4-2-3-1 sistēma ar dribbliem, ar Mankendār, Tidenberga standartiem, arī tālstieniem, kur veiksmus devu, būs diezgan stabila aizsardzība. Nu, te arī jārunā par pretspēli un arī par to, ka Tukumnieki palika mazākumā otrā puslaika sākumā. Bet tomēr atkal varam teikt, ka gaidām lielo pretinieku. Man liekas, ka šāds modelis pret lielo pretinieku var arī nostrādāt. Vienreiz, varbūt pat divreiz, ja atkal arī būs realizācija, kas nebija, piemēram, Mankendā mačā par Tukumu. Nu, ja tā globāli runā vispār, mēs jau teicām, ka Riga RFS šobrīd izskatās mazliet citā līgā, lai izdodas pārējām komandām pierādīt pretējo. Un tad tālāk tur baigā karavāna iet. Ir sajūta, ka kaut kur no konteksta ārā krīt Tukums Supernova, bet principā tās visas komandas ir līdzvērtīgas, jebkuru var pieveikt atsevišķā mačā, arī nodominēt, jebkura var pret citu komandu. Un kur šeit atrodas Liepāja, ir sarežģīti pateikt, bet es teikšu tā, ka Tamas Perti gudrs treneris. Ja runājam par taktiku, joprojām tik daudz viņš apēdis tos pudus sāls, ka viņš zina, ko dara. Un es to nevaru pārbaudīt, bet es teikšu tā, ja Liepāja spēlētu
atklātu futbolu, kā varbūt kādreiz Tamaza, vai super augsto presingu, super agresīvo pa visu laukumu, tad Liepāja šosezonu jau būtu pāris reizes tā dabūjusi, pa pēcpus ar lieliem rezultātiem, ar lielām sagrāvēm būtu pāris mačus zaudējusi, piemēram, LNK parkā pret RFS. Nu, pret Rīga 0-3 vēl uz robežas, tur sagrāve, nesagrāve, un Liepāja, manuprāt, arī to spēli sāka ļoti optimistiski un dabūja ātri tos vārtus iekšā, bet globāli pret Audu, pret RFS, pret komandām, kas ar bumbu darbojas labāk un kuriem ir lielāki izpildītāji un meistari, Liepāja taktiski spēlē, nu, tā kā šo spēlētāju meistarība, kas ir atļauja, un mēs nevaram tagad vainot, ka Liepāja neskatāmi, nepareizi spēlē vēl kaut ko. Viņi spēlē uz rezultātu. Jautājums par futbola statistību, tā atkal ir cita tēma. Mēs joprojām mēģinām saprast to virzienu. It kā ir runāts par jauniešiem, man šķiet, ka jauniešiem grūti attīstīties tādā ciešanas futbolā, kad cieš komanda, kad pacietīgi no aizsardzības. Bet, ja runājam par rezultātu, tad šis ir optimāls variants. Nu, nevar šis Liepājas modelis skrieties ar top Rīgas, gribētu teikt. Nu jā, top Rīgas komandām abām divām ir jāspēlē ļoti gudri. Top Rīga un super meta, kā pagājušajā sezonā Aleksandrs Kaļinko vienreiz pateica. Nu, jaunieši, viņiem atrod izceli perfektu lomu šajā visā sistēmā. Iznākt uz maiņu ātrumā pretsbrukumos, tur pazāt pretnieka aizsargus, traucēt viņam mierīgu dzīvi vai, piemēram, Marks Kurglaušu kā finišeru sūtīt, varbūt arī no pirmajām minūtēm. Bet mums skaidrs arī Kruglaužam, kā uzbrucējiem ir jātīstās, jāaug, jo viņš kādu brīdi bija izmantots citā pozīcijā. Un tādā veidā es redzu, ka Liepājas sastāv ar kaut ko. Nu, nē, mēs varam būt optimistiski tādā ziņā, ka tabula saka, ka Liepāja 10 punkti pēc 6 spēlēm, pēc zaudētiem punktiem Liepājnieki vispār šobrīd ir tešie. Nav tā, ka tur pavisam izgāšanās, katastrofa ir notikusi. Vienkārši bija tās divas spēles pret galvaspilsētas komandām, kur pēc rezultāta, arī pēc snieguma, bija slikta. Jā, un bija spēle pret Audu. Bija spēle pret Audu, kas ar savu spēles gaitu nedaudz lika vilties. Ir īpaši otrais puslaiks, kad Liepāja vienkārši atdeva bumbu Audai. Un tikai cīņa, cīņa, cīņa. Un tieši cīņā Liepāja bija savā laukuma pusē ir krietni pārāk. Nu, par to attīstību, ko es minēju, gribu papildināt arī pats sevi, lai nav tā, ka es vienā virzienā. Jā, pret vadošajām komandām tā attīstība ir sarežģīta, ja tu nurocies un spēlē to dziļu aizsardzību, bet nu, bija spēle pret Jelgavu. Tur, manuprāt, pozitīvs mačs, no kura paņemt var, kur vajadzēja laust spēles gaitu, kur Liepāja bija milzīga iniciatīva, kur komanda spēlē ar bumbu. Tā kā, nu, nav tā glezna vienā krāsā, ir daudz krāsaina, un vispār vislīgas turnīrs šovit ar to arī interesants, ka varbūt Rīga un RFS katrā spēlē jāmēģina dominēt un jāspēlē tas pirmais numurs, bet visas pārējās komandas var ļoti variēt. Treneriem šeit ir tādas iespējas izpausties, tie pretinieki dažāda stila, dažāda spēka līmeņa, ir formu kritumi, formu kāpumi, būs diskvalifikācijas kaut kādi robi, un tur var atrast tās uz sāpīgos punktiņus pretinieka, izvietojumā pretinieka sastāvā un uz to spekulē. Un arī Liepāja tas jāmēģina darīt. Kopumā, vēlreiz pateikšu kopumā, pateicu piespēļu statistiku, arī tagad skatos izveidotās iespējas vidēji mačā, metēja 7, Liepāja 4,7. Nu, krietni, procentuāli krietni Liepāja atpaliek no metas. Es gribu tieši šo salīdzinājumu veidot, izmantot, jo meta tieši no apakša gala komandām, no pagājušā gada apakša gala komandām spēlē tādu interesantu futbolu ar bumbu futbolu. Ļoti laba piebilde par dažādiem stiliem, dažādu futbolu. Mēs pat varam tādu virslīgas karti salikt, nu, ja mums būtu drusciņi vairāk komandu, ar 10 komandām tur varbūt netik daudz pārklāšanos, bet Auda tagad iestūrē tajā ostā, kur ir bumbas kontrole vispirms. Tā droši vien varam raksturot šo komandu pašlaik. Ja mēs jūs mojam par īsām piespēlēm, par to kombinācijas futbolu, kombināciju pilnu futbolu laukuma vidū, bet ne tikai laukuma vidus ir futbolā. Es īpaši jūs mojam, tad, kad Audi spēlēja pret Supernovu pirmajā kārtā, ja tur bija saslis laukums, nebija kvalitatīvs slīdē droši vien, bet tāda tāpat tās piespēles deva, krāja, krājo projām, bet kaut kā aizmirstās krāt gūtos vārtus. Pēc izlašu pauzes ir bijušas 5 spēles, un šajās 5 spēlēs Auda ir gūsi tikai vienus vārtus.
Man vispār uzsprāgst smadzenes, kad es skatos audas skaitļus Instatā. Nē, ne tas, ka viņi tabulā ir kaut kur tur pa vidu vai pat apakšgalā un pēc piespēlēm ir pirmajā vietā. Nē, jau tas. Jā, bet tāds garš ievads, bet tulītās. Tātad piespēles vidēji mačā, neskatoties uz to, ka Auda pret Jelgavu nospēlēja visu maču gandrīz mazākumā. Tā bija viena no septiņām spēlēm tāda. Un tomēr vidēji mačā Audai 510 precīzas piespēles. Pāris maču vienkārši bija fenomenāli Liepājā. Arī tevis pieminēja tā spēle pret Supernovam. Nu, tur Auda izskatījās, kā Spānijas izlase labākajās tās izpausmēs tieši darbā ar bumbu. Un Auda ir pirmajā vietā pēc precīzajām piespēlēm, pēc vidējās piespēļu precizitātes, kas ir 86%. Virslīgas pavasara laukumos arī jāmāk tādi procenti sasniegt. Bet par ko tad man uzsprāgs smadzenes? Ne tikai par gūtiem vārtiem, par ko Arkādij, tu saki, pēdējās piecās spēlēs tikai viens gols, bet izveidotās iespējas un tā saucamās atslēgas piespēles. Key passes, tas ir tas rādītājs, ka komanda sāsina un izved komandas biedru uz sitiena pozīciju, uz vārtu gūšanas iespēju. Auda šajā rādītājā ir starp pēdējām komandām. Mazāk ir tikai Supernova un Tukumam, divām acīmredzamām šī brīža iedzinējām. Un Auda ir 8. vietā ar 3,3 atslēgas piespēlēm. Un tad es nesaprotu, kā var komandā, kurai ir tādi futbolisti kā Seviļos, Limbašovs, kuri ar bumbu darbojas, Ogunī, un tur radošu futbolistu, viņi visi ar bumbu vienkārši izcili darbojas. Bet kur ir pēdējās piespēles? Kur ir atslēgas piespēles? Viņi vieni no pēdējām līgā, un tas vienkārši katastrofāli neiet kopā. Un, nu, nezinu, es mēģināju Simovalak arī to vaicāt, un viņš teica, ka tas atnāks. Mums jāturpina šito darīt, un tas atnāks dabiski. Mēs esam pacietīgi, ka tas atnāks. Es arī esmu pārliecināts, ka tas atnāks, jo iespēju kultūra ir. Vienkārši jāpamēģina pamainīt kaut kādu tam mērķtiecību un vairāk jāskatās uz vārtiem un jānoķer tas feelings, tā sajūta starp pussargiem un uzbrucējiem. Jājūtas kolektīvā. Manē ir jāsaprot, kur ir jāskrien, kur jāsaņem bumba. Un tad viss notiks. Manē kā piemērs, ne viņš vienīgais. Un Minčevam bija smadzenes atrisinājums. Gan jau tas aizies, bet tas potenciāls tur ir milzīgs, redzot, kā komanda strādā ar apaļo priekšmetu. Man ir jāsaprot, kur jāsit. Tā. Labi, tas par citu manē. Bet viena atslēgas piespēle bija Audē pret Liepāju. To es atceros šo statistiku, piefiksēju. Jo it kā Auda nodominēja tajā mačā. Tur bija arī jādomā, ko likt no Audas simboliskajā izlasē bez Vladimira Stepanova, kurš trīs no piecām, četrām iespējām pats uztaisīja, maz vai pats. Un sapratu, ka nav tā, ka kāds cits tās iespējas taisīja. Seviļam pa brīdim tālstiec, man liekas, viņš tev katrā mačā pamēģina no distances atkārtot to, ko viņš paveic Düsseldorfas Merkurspīļa arēnā pret Manuelu Nojeru. Pagaidām nav tas padevies. Piteo pirmo divu kārtu brīnums kaut kur pazudis. Nezinu, kāpēc viņu tur fantasy sastāvā. Pašlaik ļoti daudz jautājumu. Jo dzeltās kartītes ir krietni biežākas tagad, un biežāk jau tas latiņamerikāņu futbols, ko mēs izceļām arī ar emocijām. Laudai, jā, tas automatisms beigās varētu atnākt. Jautājums, kurā brīdī. Jautājums, kā Auda tagad meklēs iespējas un punktus atkal par tām komandām, kuras atrodas zemāk pēc punktu skaita, lai gan arī ne visas. Auda meta būs ļoti interesants mačs otrajā aplī. Tur man ļoti interesē, kā tā spēle varētu pagriezties tieši uzbrukuma kvalitātē un kvantitātē. Bet tuvākais pretinieks Audē Tukums, nu, arī jāmin par disciplīnu. Divi noraidījumi, ātrums arī Audē brīžiem tieši aizsardzībā ir tas vājais punkts, ko mēs ļoti labi sapratām, ko ļoti labi arī Ervens Pērkons parādīja ar savu Jelgavu, izprovocējot tos lielos pieredzējušos un lēnos centra aizsargus uz sarkaniem. Es tomēr joprojām par tām piespēlēm, Arkādi, ja mēs ar tevi stāvētu viens no otra 20 metru attālumā un piespēlētu viens otram futbola bumbu, es pieļauju, ka katra desmitā piespēle mums tomēr nesanāktu, būtu neprecīza bumba pa labi vai pa kreisi aizietu. Tas ir bez pretestības vienkārši viens otram. Un tad Auda spēlē Liepājā. Spēlētājs ar sliktāko procentu dabūja 88% piespēļu precizitāti. Man liekas, tas ir vienkārši kaut kas. Virslīga, tas ir jānovērtē. Virslīgā mēs ne katru gadu, ne katru dienu, ne katru nedēļu redzam kaut ko tādu, ka komanda tik mīļi ar bumbu izrīkojas. Nu, Audas sakarā, laikam, visvieglākais, ko šajā situācijā pateikt, rādīs laiks. Rādīs laiks, vai komanda to pārvērtīs par efektīvu uzbrukuma futbolu.
Un man kaut kā nešķiet, ka trūktu lieliska uzbrucēja audēja. Tieši šī ķīmija, tieši šī sajust vienam otru. Un iztēlojas garā acīm, kā Marks Zultners par to stāsta komandai. Un, man liekas, viņiem jānoķer tā sajūta, jānosiet tas vēstījums, un tur visam jābūt kārtībā. Kas mani mazliet pārsteidza, es Raimam Skrebelam pirms spēles Jelgavā, pirms spēles intervijā vaicāju, vai jūs runājat par to komandā, ka, hei, jūs esat līderi piespēlēs, bet nav atslēgas piespēļu, nav izšķirošo piespēļu. Šeit īpaši nerunājam par to, vienkārši strādājam ikdienas režīmā. Tas tā man mazliet pārsteidza, bet gan jau, ka treneri arī to visu redz, saprot, analizē un tiks veiktas korekcijas. Man jau liekas, ka spēlētājiem ir jāpierod, ka viņi ir lukšādā komandā, kas ir daudz ar bumbu, kas nevis sārgā, bet pati cenšas veidot, jo ne Skrebels, ne arī ne tie, kuri bija pagājušā gada modelī, ne arī nezinu, Ivo Minkevičs, kurš visdrīzāk spēlēs tuvākajā mačā, jo centra aizsargi divi ir izkrituši diskvalifikācijas dēļ. Viņi nav bijuši tādās komandās, kuras paņem bumbu, kuras pašas veido spēli, nevis biežāk. Jā, tas uz brīdi, un skaidrs, ka var iziet cauri. Mēs nezinām to Āfrikas futbolistu iepriekšējo CV un fonu. To būs jāskatās, jāpēta, bet nu, tagad droši vien mēs pie tā varam arī pieturēties, kā Auda būvējās, kā nevis kā komanda, kur pārbauda spēlētājs, bet kā komanda, kuras futbols pamazām tam ir jāiejauk spēlētājiem iekšā kājās, galvās. Un visās Un pārējās ķermeņdaļās. vēl gribu piebilst, ka mēs runājam par 7 kārtām no 9, un ļoti būtiski arī, kas tad atlikušajās divās kārtās ir pretī. Ja runājam par šo statistiku, ko es teiktu pa laikam pieminu, un Audas kontekstā, tad viņiem paliek mājās Tukums un plus Daugavpils. Un šīs divas komandas, Tukums, Daugavpils, ir tās komandas, pret kurām ar Audas futbolu var beidzot tās slūžas paraut vaļā un atrast tās atslēgas piespēles, gūt kaut kādus vārtus. Un ja šajās divās spēlēs Auda to neizdarīs, nu tad es sākšu kļūt kritisks. Un pēdējais, ko pateikšu, ar kādī mūsu prognoze, kā Audas aizsardzība bez diviem diskvalificētiem centra aizsargiem izskatīsies, acīm redzamākais ir blakus Isaevam Ivo Minkevičs, tevis pieminētais, un plus varbūt arī Raivis Skrebels, kurš ir spēlējis par centra aizsargu. Un tad attiecīgi varētu būt Brešneders un, nezinu, ir Ilja Semjonovs. Ir vēl kaut kādas Nu opcijas? labi, Audē jau bija spēle pret Rīgu, kur nespēlēja ne Berkvists, ne Mikuliņš. Tā kā tur jau to sistēmu izmēģināja. Vienkārši tagad būs arī Tukums Rīga vietā. Ja runājam par centra aizsargu kombināciju. Par pārējām komandām, ko varam pateikt, druskuļi pātrinoties, daži teiki, supernovā, neraugoties uz uzvaru pār Valmieru, es teikšu, nekas nav mainījies gluži. Futbols ir tieši tas pats. Vica Barotsa, kas saka, Aleksandrs Kolinko, cīnīties, toļos, nepiekāpties, un tad varbūt kaut kas atnāks, pret Rīgu neatnāca vispār nekas. Man grūti, ja kaut ko sākšu stāstīt par Supernovu, tas būs tikai negatīvais. Jā, liela uzvara pret Valmieru un arī varam ierakstīt šī kluba ne tikai garajā vēsturē zelta burtiem, uzvaru pār esošo čempionu. 2. gadu pēc kārtas tas izdodas Supernova komandai, kas pirms 2-3 gadiem man vispār bija grūti iztēloties viņus virslīgā. Tāda tipiska nākotnes līgas komanda, kurai ir spēcīga akadēmija, bet grūti ieraudzīt to potenciālu spēlēt ar galveno komandu virslīgā. Un tagad ir šie skalpīgi pa laikam. Taču tā kopējā aina pagalam bēdīga. Nesākšu šobrīd institūtu izmantot, bet visos rādītājus Supernovu varam atrast apakšgalā. Un pat grūti ieraudzīt, uz kāda pamata vai kas ir tas, pie kā pieķerties, uz ko būvēt. Nu, vienīgais, ko varam pateikt banālo, ka atkal būs. Tagad ir tas sarežģītais kalendārs Supernovu vadošās komandas. Izdevās pa vidu noķert Valmieros pārsteigumu. Un pēc tam drīz vien otrā apļa ievadā atkal būs sava līmeņa pretinieces. Un tur var mēģināt atkal cīnīties un sisties un parādīt raksturu un skriet, bet vai izdosies, šķiet, ka tās pārējās apakšgala komandas izskatās tomēr kvalitatīvāk. Un paliksim pie tā, ka Supernova ir mūsu Burnley komanda, kas apakšā, kas rāda primitīvu futbolu, kas izmanto tos dažus līderus, dažus pieredzējušākos spēlētājus, kuri viņiem ir. Un galvenais ir cīņas sports, galvenais nepiekāpties, galvenais ir, lai vārtsargs paņem savu spēli un tā Supernova punktus var dabūt, kāds notika mačā pret Valmieru. Arī šāds futbols ir, savus piliešiem ir iespēja to vērot klātienē. Man patīk īstenībā tā atmosfēra, kas sāk veidoties daudz arī tagad atribūti, kā cilvēki parādās Supernovas spēlē ir.
Progresīvs otrajā gadā. Vistīgā. Par BFC Daugavpils tagad vārījot pie šī, es gribu pateikt, ka tas sastāvs tika izveidots ar tādu disbalansu, tādā ziņā, ka mēs sapratām, ka bez Ismaila Diomandē un vēl arī Liznovs īsti nav uzbrucēji. Ir Viljams Mukveli, kurš mokās ar traumām, ir Žaldovskis, par kuru spēlēšanu uzbrukumā atcerējās, bet kur viņš pats kādu laiku nav spēlējis. Un tad jau jāmeklē kaut kāda resursa bez maz vai akadēmija. Ervins Piņaskins arī iznāca mačā pret RFS, un tagad arī, ja paskatāmies pretējā virzienā, aizsardzības centrā tur arī ir. Jaunākais centra aizsargu pāris virsīgā Zūri Aizups, Kuderkits būtu bijis turpat, ja viņš nebūtu satraumējies, bet kurš ir nākamais centra aizsargs? Mēs pat to īsti nezinām, bet nu, drīzumā pārbaudīsim, jo tur diskvalifikācijas nāk klāt. Trīs kartītes jau Aizupam un drīz jau varētu sekot arī ceturtā, jo skaidrs, ka tur daudz cīņas, daudz pārkāpumu šī centra aizsarga izpildījumā. Proti, tad tas sastāvs brīžiem kaut kur ir pārpildīts ar vienas pozīcijas spēlētājiem, ar malajiem pussargiem, piemēram, bet kaut kur tieši trūkst tas resurss. Būs problēmas, sastāv problēmas, ko Daugavpils ik pa brīdim risinās sezonas gaitā. Jā, Daugavpils ir komanda, kas pirmajā aplī diezgan neveiksmīgi ir spēlējusi pret sava līmeņa komandām. Varbūt pat par sliktu nāca tas kalendārs, ka sezonas startā Daugavpiliešiem bija visi šie mači Tukumā, Jelgavā un tā tālāk. Arī pret metu brīdī, kad īsti nebija vēl ieskrējusies komanda, daudz jaunpienācēju tieši leģionāru sarakstā. Tur mazliet viņi par vēlu startēja, tiksim, tā Daugavpils. Un tagad jau pirmā aplī otrā pusē. Super sniegums priekš saviem standartiem, nerunāju par spēli pret RFS, bet tieši cīņām pret Valmieru un Rīga. Un ir tā sajūta, ja Daugavpils spēlētu sezonas startā, kā pret Valmieru un pret Rīga, tad pret sava līmeņa komandām tur varēja daudz punktu sakrāt. Un to būs iespēja darīt otrajā aplī, un pēc potenciāla Daugavpilieši tagad daudz simpatiskāk izskatās. Un, ja liekam tādu nosacīto spēka rangu otrajam ešelonam, tad man vislabāk patīk šobrīd meta, un tad Jelgava ar Daugavpili plecu pie pleca otrā, trešā vieta šajā mazajā apakšgala komandu čempionātiņā. Jā, tas droši, tā arī piekritīšu. Nuskaidrs, tur drusciņ virs tā, šobrīd tā piecinieka ir Auda un Liepāja, bet Liepāja-Daugavpils Tālu. tuvākajā kārtā mačs, kurš varētu arī daudz ko pastāstīt par šīm komandām, par spēku samēriem, par to, kā spēlēs, ko darīs, jo Daugavpiliešiem būs atpūtušies Lizinovs, Ismails, Žaleko, tur būs konkurētspējīgs sastāvs, lai parādītu kaut ko, var parādīt diezgan nopietnu pretestību Liepājā. Par Tukumu tagad aiziesim, jo Tukumam ir 6 zaudējumu sērija, atkārtots antirekords virsīgā, priekšā mačs bez Kristapa Dišlera pret Audu izbraukumā turklāt. Un ik pa brīdim katrā mačā kaut kas plīst. Tukumam aizsardzībā, uzbrukumā dažreiz ir radošums, dažreiz ir iespējas, dažreiz ir nekas, gandrīz kā bija mačā pret Liepāju. Tukums pagaidām atstāja skaidrs, ka vietu progresam, bet vismaz šobrīd tas spēka rangs, Tukums vai Supernova, vājākā komanda Virslīgā, te var dažreiz pat var padiskutēt. Jā, un kas mani pārsteidz, man vienmēr Tukums asociējies, nu vienmēr pēdējos gados, kopš Tukumniekus arī redzam bieži Virslīgā, asociējusies ar cīņas tādu kaujiniecisku komandu, bet pēc statistikas Tukumnieki pēdējā vietā pēc uzvarētām 2 cīņām 47%. Nu skaidrs, ka tur viss ir tuvu un arī varbūt vēl par agru secināt. Un kaut arī pussargi labi, par to mēs arī daudz runājam, ir šī stabilitāte, ir schēma viena un tā pati, trīs centra pussargi visos mačos vieni un tie paši vārtos Sergejs Vilkovs, arī, it kā zināms, stabilitātes garants. Bet tieši Un šīs sezonas sākumā Vilkovs, mēs, man liekas, nav tā, ka gluži pārliecina tā, kā viņš pārliecināja pagājušajā sezonā. varbūt kaut gan es ne... katrā ziņā viņš nav tas lielākais klupšanas akmens venkurs, tu noteikti es nepiekristu. Bet, zini kā, vienmēr saka, ka parādi, kas tev pussargi, un es pateikšu, kāda ir tev komanda, un šķiet, ka Tukuma gadījumā tieši tās pārējās līnijas velk uz leju spēle, centra aizsargu spēle un arī uzbrucēju spēle. Tā ir tā, kas Tukumu nomet uz to pēdējo vietu, un tur pietrūkst kvalitātes, konkurences arī tai skaitā. Un arī, godīgi sakot, līdzīgi kā Supernova gadījumā, man grūti ieraudzīt to gaismu tuneļa galā.
Tagad spēle par tautu, par komandu, kura bumbu vienkārši neatdod tev. Kā daži nikni runā par Spānijas izlasi, paši nespēlē un citiem neļauj, nedod to bumbu. Ak, Dievs, kāda nedēļa. Nu, tad tukumniekiem arī tas būs jāizbaudo savas ādas par tautu. Nezinu, tikai ar stingru aizsardzību, disciplīnu šobrīd kaut kā ar cīņu, nezinu, ar psiholoģiski smagām sajūtām kaut kā jāmēģina izkapāt, bet būs ļoti, ļoti grūti. Un vajag lielāku kvantitāti, tas, ko es varu pateikt, lielāku konkurences sastāvā. Dišlers gan vienmēr ir akcentējis, ka ir tukums divi, un nākotnes līgā ir tukums trīs galu galā. Un nevienmēr viss iekļūst tajā spēļu pieteikumā. Tas, ko viņš ir iepriekš teicis, bet šobrīd es tieši uz pamatas stāvu, uz to 11. es šo konkurenci neredzu. Jelgavā gan konkurence ir ar 30 spēlētājiem, vai ne, īstenībā, jā, vispirms jāpasaka, ka fantasy varam ieviest jēdzienu perkrulet, ir peprulet. Anglijas Premjer līgas fantasy jau vairākus gadus, proti tās sastāv rotācijas, ko veic Peps Gvardiola, brīžiem nevar saprast, un tāpēc to ir nosaukuši kā ruleti, kur treneris pats tur kaut kā paspēlējis un izvēlas tur Kevinu De Bruyne nosēdināt malā, jo viņam tā vienkārši šķiet konkrētajā mačā. Nu, tagad arī Ervins Pērkons, un viņa, nu, es teikšu, perk rulet, lai baigi neatšķirās. Viņš tur Andri Deklavu, komandas kapteini var nosēdināt malā, var nosēdināt Peilānu uzbrucēju, kuram 1+1 pret Liepāju. Un tā var par katru pozīciju, nu, vismaz par vārtsargiem. Mēs tikām skaidrībā, ka Stūriņš ir numur viens un ka ar viņu rēķinās, un man tiešām arī patīk, kā šis vārtsargs performē gan pirmajās kārtās, gan arī tagad pēc atgriešanās mačā pret Audi. Ja es pirmssezonas apskatā, ārkārtīgi, kad mēs rakstījām studijā, biju nepareizi nosaucis vienu no diviem Jelgavas labākajiem snaiperiem. Man bija visi sakārtoti pēc spēles laika, un es pa vienu rindiņu nokļūdījos un nenosaucu Bečera uzvārdu. Un Bečers pagājušā gadā nākotnes līgā bija rezultatīvākais Jelgavas spēlētājs ar 13 gūtiem vārtiem, un viņš netiek pat spēļu pieteikumos lielākoties. Un tas parāda to arī konkurenci, rotāciju, nu, gandrīz kā Mauropē, tuvākā PPK pretinieca, laikam tā jāsaka. Jā, sāku gatavoties. 59 spēlētāju pieteikumu. Es nezināju, ka tik daudz var pieteikt, bet izrādās, jā, un tur tādas kadras var atrast Mārpē. Navars Bulvīts, piemēram, vai Toms Rāds Štenders, kurš pagājušajā sezonā spēlēja virsteigā Supernovas sastāvā. Jelgavai ir arī dublieru komanda, kas cīnās tajā pašā līgā, kur PPK Asvinā, kur otrā līga. Tur arī var būt kāds interesants duelis, kas tiks pasniegts plašākam auditorijā, bet šobrīd, jā, Jelgava rotē, Jelgava spēlē, Jelgava mājās. Gandrīz nezaudē, bet vispār Jelgava daudz spēlē mājās. Jau 5 spēles viņam no 7 savā laukumā. Kaut kāds tur apakšā noslēpums, kaut kā izdevās samainīties vai kas. Bet tik žēl, ka joprojām nav sanācis pabūt Jelgavas sporta bāzē, lai ka pat nepaspēšu, jo diezgan ātri Jelgavnieki arī pāries uz spēlēšanu uz Zemgales, Somskajā centrā vai... Oi, tagad jāatcerās, kam tur par godu tas stadions tagad nosaukts. Ai, pat kāds mazliet palika. Labi, tas tūlīt atcerēsimies. Nebija Jānis Lūsis? Jā, Jānis Lūss, jā, Jānis Dāniš, Jānis Lūss. Jā, bet viena spēle vēl, cik saprotu, notiks tomēr arī šajā bāzē. Jelgava par tukumu, pirmā apļa noslēguma spēles. Starp citu, runājām par tukumu, arī par Jelgavu varam parunāt. Tad arī atslēgas spēle, ja mēs tomēr pagūsim to līniju starp pirmo un otru apli noslēgu, kur ir dažas dienas starp 9. un 10. kārtu, tad Jelgavas un tukuma mačs vai tukumnieki, ja zaudē par tādu, vai tur beidzot pārtrauc savu zaudējumu sēriju, un vai Jelgavnieki dabū varbūt jau savu 4. uzvaru. Šobrīd ir 3 uzvaras un 1 neizšķirts un 3 zaudējumi. Tagad ļoti smaga spēle par čempioniem izbrauku, un pēc tam aplī noslēdzot savā laukumā pret tukumniekiem pēdējais mačs tieši Jelgavas bāzē. Nu, tāda arī 6 punktu spēle, kā mums patīk sacīt. Un jā, Jelgavnieki, ja runājam atkal par spēlētāju attīstību, man šķiet ļoti laba sezona, gan debijas virslīgā, gan šī cīņa ar treneri, kurš tevi neliek ne tikai rezervē, bet pat reizēm spēles pieteikumā. Rudolfu Zenģi atstāja ārpus spēles pieteikuma iepriekšējā reizē, lai gan viņam nebija ne savainojums, nekas. Rudolf Zenģis diezgan tuvu pārēja uz Southampton, bet tomēr netika spēles pieteikumā pret Audu. Arī tā mēs varam pajokoties. Un daudziem spēlētājiem daudz tas skartu, jo par to tikko pateicu. Un Dāvis Veikrīgers, centra aizsargs vienīgais, kurš sācis visas spēles pamatsastāvā, kurš spēlē stabili bez būtiskiem kritumiem. Un gan jau arī viņam pienāks tas brīdis, kad būs jāatpūšas, un tā rotācija, tā cīņa par vietu laukumā, manuprāt, ļoti pozitīva, un kas forši, ka nāk tam līdz arī
sakarīgs sniegums. Nav neviena spēle pagaidām Jelgava izlaidusi, ka nepiedalās cīņā par uzvaru. Daugavpilī 0 pret 5 gadījās, ja. Audē pat 0 pret 4 pret Valmieru. Ik pa laikam komandas izlaiž kādu kārtu, Jelgava nevienu kārtu nav izlaidusi. Otrais stabilākais spēlētājs droši vien Jelgavas sastāvā ir Oskars Rubenis, kurš ar saviem skiliem, tālstieniem, meistarību, ātrumu izceļās, kurš daudz liederīgas situācijas izdara, arī izprovocē uz sarkano kartīti kādu pretinieku. To droši vien jau tagad arī varam izcelt. Sezonas sākumā futbols, kurš neauga kopā no bērnu dārza, kopā ar Ervinu Pērkonu, bet pievienojās Jelgavniekiem tagad. Un savā otrajā virsīgas sezonā jau ir sastas vairāk nekā savā pirmajā tukuma komandas sastāvā pagājušajā sezonā, bet tagad arī darīs visu, lai vēl vairāk iedot gūto vārtu. Ko vēl par Jelgavu var pateikt? Es varbūt par Rubeni drusku papildināt, atgādināšu arī, ka ziemā viņš bija Liepājā un ļoti tuvu, lai sāktu sezonu, kaut ko tur nesadalīja Tamazu. Tamazs pateica, ka vājš raksturs, bet kas man vēl patīk Oskarā Rubenī salīdzināma pret iepriekšo gadu, un principā iet kopā ar to, ko tu teici par gūto vārtu statistiku, viņš, manuprāt, uzlaboja sitienu. Es neesmu vaicājis, vai viņš pie tā ir speciāli strādājis, bet pagājušajā gadā man viņas sniegumā pat kaitināja tas, ka viņš prot atrast ļoti labu sitienu pozīciju, apspēlēt divus, trīs pretiniekus, un tad sitiens beigās, nu tās, nu piedod, bet nu tā kā amatieru, nu ka nolūs sitiens, vienkārši nav spēka, bumba pieripo pie vārtsarga, viņš to savāc. Un šogad arī nu pat pret Audu 0-0 mačā viens sitiens ļoti spēcīgs un doā neizsniedzās līdz bumbai, bumba trāpīja pa vārtu staba ārpusīti. Un tas sitiens ir kļuvis spēcīgāks, atceramies spēli pret Rīga, šo fenomenālo šāvienu. Gribas ticēt to labāko domāt, ka viņš ļoti apzināti pie tā ir strādājis un uzlabojis šo elementu. Un meta, mēs tā sākam ar Valmieru, pabeidzam ar metu, jo tieši Valmiera pret metu spēlēja līdz šim pēdējā virslīgas spēlē. Līdz šim pēdējā, 7. kārtas noslēdošajā spēlē, mēs tuvojamies 8. kārtā, ir garāka pauze nekā parasti, 2 dienas. Nē, nu tā kā parasti, 2 dienas starp kārtām, vai gan dažreiz vienu gadās. Jā, nu jā, meta, kā jau teicu, tur tiešām varēja just vilšanos, pēc zaudējuma pret Valmieru pat patiesu vilšanos, ka futbolisti jūta, ka viņi var, un arī Lukas Vapne šeit sociālajos tīklos atvainojās, pateica paldies par atbalstu un pauda nožēlu, ka neizdevās punktus iegūt. Tur ir tas sportiskais niktums. Metieši skatās tabulē, es ticu, ka viņi skatās tabulē un ka viņi jūt, ka var ilgāk atrasties tajās pozīcijās, kur met parasti neatrodas. Un labs sākums. To var censties attīstīt, lai gan skaidrs, ka kalendārs tuvākajās kārtās nežēlos, bet es ticu, ka meta ņems punktus, vai pat, nu, vai vismaz punktu tuvākajās 3 spēlēs, kur ir Riga, RFS un Audi. Smagi gan klāsies, un es teikšu tā, ka meta iepriekšējās 2 kārtās neizmantoja ļoti labas iespējas ieķerties tajā tabulas augšdaļā ilgāk, bet te varam runāt atkal filozofiski par to, ka tā veiksmes dieviete, viņa atrodas uz tāda kā karuseļa, kurš pa riņķi jāiet, un veiksmes dieviete parādīja seju metēji. Gan tukumā, kur ar tālsitienu izdevās izraut uzvaru pēdējās minūtēs, gan mājas spēlē par Daugavpili, kad Daugavpils jau uzņēma to tempu, un meta uzveica ļoti stipru Daugavpili tajā spēlē, arī ar tādu raksturu 3-2 izrāva, atceramies no Burzmas uzvaras vārti Kristoferam Rēķim. Šī 3 spēļu uzvara, nu, Salaspilī bija pārliecinoši, bet tur divos mačos tie pēdējo minūšu vārti. Un tagad spēlēs pret Jelgavu un pret, nu, patās arī Valmieru, tur veiksme tajā karuselī pagriezās ar mugurpusi. Un abas spēles, kuras es pat nebaidīšos no skaļiem vārdiem, meta abas šīs spēles varēja uzvarēt un pievienot vēl 2 un būtu 5 uzvaru sērija un būtu meta līdzās Rīga un RFS. Tas reāli varēja notikt. Un jā, nu kaut kur veiksme, kaut kur atceramies, kur sava kritiens soda laukumā Jelgavā, kur varēja būt, varēja nebūt. Un arī tas lielais spiediens un pārsvars statistikā metēja pret Jelgavu, tomēr diezgan ievērojams bija, ja kāds palieta garām, varat papētīt to statistiku. Un pret Valmieru arī jau runājām, pirmajā puslaikā meta bija labākā komanda, un tas, ka Lukas Svapnē atvainojas līdzutējiem par 0-1 un cīņu līdz pēdējai minūtei, nu kā tā ir bijis, ka jāatvainojas, kad komanda zaudē, nu principā vietējiem grandam un tikai ar vieniem vārtiem, nu bijušas arī 1-5, 1-6, 0-5, un kas tik nav bijis metēji cīņās par top komandām. Tagad ir jāatvainojas par itin sakarīgu sniegumu un tuvu cīņu. Jā, tā ir tā meta, par ko mēs brīdinājām pirms sezonas, analizējot sastāvu.
Tagad arī tas sastāvs kļūst dziļāks. Rendīšības ir atpakaļ. Rendīšības bija pamatsastāvā. Normans Udīts nospēlēja pirmo maču. Un, jā, skaidrs, mēs skatāmies golu, mēs skatāmies, kurš bija pret Danielu Balotu gola epizodē, bet droši vien jāpiekrīt Andriem Nikartam, ka te arī ir pamats dabūt to spēļu tonusu. Nu, es no sevis teikšu, ka tiklīdz dabūs Normans Ulrichs to spēļu tonusu, te metē būs gan stabils centra aizsargs. Es gribu arī novēlēt, lai traumas tagad iet secinu un iet projām. Un ka būs arī lielāka izvēle starp pārējām pozīcijām. Metē tas 20-nieks vai 21 spēlētājs, kuriem ir pieteikti. Pagaidām gandrīz traumas nav bijušas, tikai Vadim Fjodorovam, kurš izlaida maču pret Valmieru. Un tur ir no kā izvēlēties. Man pat nedaudz pārsteidza. Un es prasīju Kristoferam Rēķim pirms tās spēles, kā treneris skaidroja. Rēķis teica, ka treneris par baigi neiedziļinājies, bet nu, var just, ka metēji tiešām ir rotācija, cīņa par vietu sastāvā, tīpaši priekšējā līnijā. Arī Arčums Puzarievskis nosēdās malā par to, ka vārds negūst. Tas bija mačs jau vēl pret Jelgavu. Tas arī tāds pozitīvs vēsmas iedot metas komandas atbalstītājiem un arī pašiem futbolistiem. Es ticu, ka tur tas pārliecības līmenis aug. Un vēl par metu pateikšu, man patīk arī gan šī pārliecība, gan visi latviešu spēlētāji, Vapne spēlē kā balsts un Jānis Beks, kurš tagad jau pieder RFS un par uzbrukumu futbolistiem varētu saukt šos uzvārdus. Tomēr man šķiet, ka ļoti tāda atslēgas figūra ir Usmans Sauss, centra pusraksts no Senegālas, 22 gadi. Viņa sniegums ir nu, priekš metas līmeņa ļoti augsts un tas, kā viņš saglabā bumbu komandai, kā viņš lasa spēli, nu, es ceru, ka arī metas jaunie spēlētāji, trenējoties ar viņu blakus un redzot, kā viņš spēļu laikā uzņemas iniciatīvu, no viņa pamācīsies un tur ir ko pamācīties. Un kas zina, varbūt vasarā vēl viens iekšējs transfers no apakšgala uz augšgalu. Šis spēlētājs, kuru godīgi pateikšu, es ziemā arī hallē redzēju un tajā brīdī es nesaskatīju tādu potenciālu, bet sākoties oficiālajai sezonai, Usmans Sauss ir ļoti iespaidīgi ieskarējies un pat Vladislava Fjodorova pieredzējušā futbolista savainojums un izkrišana uz kādu laiku no apretes. Es tik ļoti nu, nepamanīju. Viņš ir vērtīgs spēlētājs, tomēr es nepamanīju. Ja Osmans Sols nebūtu laukumā, man šķiet tā meta pakāpi vājāka komanda būtu. Jā, es beidzot metu nokomentēju, paskatījos no vislabākajām vietām uz metas spēli Hansen uz Stelažas, novērtēju gan spēli izkārtojumu, visas niedzes un tā laikam bija mana emocija. Numur viens par metu, ka Usmans Sauss ir kaut kas labs, tiešām arī tās piespēles, kā viņš atrada moments, kur bija epizode, kur Sauss deva uz priekšu, viņš cerēja atkal iedot Korejam, bet tur arī Lukas Vatne bija bumbas ceļā, viņš to bumbu savāca izpildīja, varbūt ne to kvalitīvāko sitienu, bet jā, tie momenti ir, un Sauss palīdz savu gaidam, kur Valmierā, tur jau zinat, kā ir uzvārds zināms, pazīstams. Valmiera ir kaut kādas problēmas, tā cilvēki runā, kas zina, kā tur ar to visu, bet meta visbiežāk ar Rīgas sadarbojas. Bet, ja runājam par iekšējiem transferiem, tad tas gan nav no apakšgala uz augšgalu. Nu, ja runājam par pagājušā gada tabulu, šogad varbūt tas būs no apakšgala uz augšgalu. Proti, man ļoti interesē, mana lielā intriga, vai Gotjē Mankendā varētu tikt pārdots no Liepājas, piemēram, uz Rīgas. Vai Liepājas vadība, kur zinām, ir šis veiksmīgais uzņēmējs, un kuram varbūt nav pirmajā vietā tur taisīt transferus nopelnīt, vai viņš būtu gatavs atdot Mankendā konkurentiem, ja būtu labs piedāvājums. Tā ir mana tāda personīgā intriga, vairāk no tāda biznesa viedokļa, kā Liepājas vadība uz tādu piedāvājumu skatītos. Protams, ja tās piedāvājumas sekotu, bet nu, man šķiet, ka tas, ko rāda Mankendā, tur interesē varētu parādīties, un varbūt ne tikai virslīgas iekšējā tirgu, arī noteikti no ārzemēm, kāds varētu pamanīt šo cilvēku. Liepājnieki, viņam ir Eirokausos jātiek spēlēt pret Balkānu klubu, jo man kādā ir spēlējis Kosovā, Balkānos, bet, jā, Liepāja, taču Eirokausos mēs tā. Nu jā, nu tad neko, tad jāceras vietējo tirgu, šādu notī, varbūt nedaudz toksis kaut Pagaidiet, kāds kā tiks. ārkārtīgi virslibi skatās arī skauti, citi klubi, no kā, nu, Krolli paņēma, ne jau tāpēc, ka viņš zaudēja Škendiju. Jā, mums poļu žurnālisti gandrīz uz katru spēli tagad arī ierodas. Uzzinājām, ka Jurdis Kalns seko līdzi Mēnam, Jakotam un Jakubam arī. Es nezināju, ka Jakuba spēlē kā kreisās malas aizsardzes. Publis otrajā līgā. Jā, viņi cīnās izmisīgi par iekļūšanu no ekstraklasē. Gribu, lai Romans Jakubam tur nokļūst. Tiesa, gan arī tur konkurence ļoti smaga, jo ir daži vēsturiski lielie klubi, kas pagadījušies otrajā līgā.
un tur nenāksies viegli. Par, jo, starp citu, par menu, ja runājam tikko, mēs, kamēr ar tevi runājam, ar kādi Galstikus ir Galonija, nonāca zaudētājus ar 0-2, mena pirmo reizi komandas pamatsastāvā. Un salūsa šo spēli, ja Galonija no 0-2 uzvarēja 4-2 beigās, un praktiski ar šo uzvaru, es domāju, garantējusi palikšanu līgā, kas bija galvenais uzdevums. Nu, tiesa gan mena neguva vārtus, un viņi nomainīja pie rezultātu 2-2. Neesmu lasījis atsauksmes, taču nu, pirmo reizi pamatsastāvā arī tāds labs solis uz priekšu. Par Jokotu vispār nerunāsim, mazā zvaigzne, un tur var tālu iet viņš. Jā, jo kaut, cik saprotu, ļoti labu presi polēja dabūvu. Par poļu futbolu būs mums ko parunāt, ko arī parādīt. Tas jau pēc divām nedēļām. Polijas kausa fināls, Rakuf pret Ligi, Vašos nacionālajā stadionā. Bet virsteigai šodien mēs sakam, ok, mēs novērtējam, mēs turpinam sekot, nekur trom nedosimies. Jau svētdien nākamā kārta un tad jau atkal 9., 10., 11., kur būs top komandas savstarpējās spēles. Kalendārs griežas, karuseļi Daugavpilī arī turpinās griezties, arī metas karuseļi, kā mēs saprotam, ir ļoti, ļoti cieņā, ja runājam tieši par spēļu iznākumiem. Jā, spiežat laiku un paldies, ka skatījāties. Visu jums to labāko.